Tals stāv, bet Andris kust. Katru dienu zālē nekāds atlaides. Tas ir stāsts par neatlaidību. Klausies. Andris no Talsiem. Viņu pazīst visa iela, no rīta izej ārā, viņš jau skrien kā dzinējs vēlā. Viņam nav laika čīkstēt, nav laika gulēt nost. Dzels rokās saka visu, viņš te nav uz vienu postu. Viņš sev sola, neatlaidīgs būšu līdz galam. Kamēr citi slēp sapņus, viņš tos ceļ pa savam. Nekādu atrunu, tikai darbs līdz asinīm, jo viņš tic, ka grūtais ceļš ved uz uzvarām īstajā. Andris no Talsiem, viss ko viņš dara ir nopietni. Neatlaidības sirdī viņš nekad netaisās doties prom viegli. Liet uz savu zvaigzni, tur viņš pārvērš par zvēru. Vakar solis augšup saka, es nepadošos, es uzvarēšu. Kad dzīve met pret sienu, viņš sit atpakaļ, vējš pūš sejā stipri, bet Andris tikai plecus atspiež atkal, citi meklē vainīgus, viņš meklē risinājumus, un tāpēc katru dienu kļūst spēcīgāks par vakardienas sēnu grūti. Nu un tad viņš ir dzimis iet cauri ugunīm, nav svarīgi, kas pretī nāk, viņš nebaidās no sodiem, jo tā ir viņa dzīve, viņa ceļš, viņa spēks, un viņš zina robežu tam, kurš nenolik rokas pie zem. Andris no Talsiem, viss ko viņš dara ir nopietni, neatlaidības sirdī, viņš nekad netaisās doties prom viegli, iet uz savu zāli, tur viņš pārvērš par zvēru. Un kad solis augšup saka, es nepadošos, es uzvarēšu. Tars un naktīs viņš sit ritmu, bam, bam. Hanteles kā mūzika, klang, klang. Sāp muskuļi, tas ir progress, nevis sods. Viņš nepārstās, jo tikai tie, kas krīt un ceļas, kļūst stipri. Un kad pienāks diena, kad viņš stāvēs virsotnē, viņš teiks, tas viss bija tā vērts, jo nekad nenodevu sevi. Andris no Talsiem, leģenda dzims no zemes, nevis ar veiksmi, bet ar darbu un spēku, kas nebeidzas.